Na, ko? Šobrīd gan pie kāda notikuma, kas skandināts, domāts, apdomāts un modelēts jau kopš ziemas, kad konkurss Supernova risinājās. Un kas jau gandrīz tepat pie sliekšņa, var teikt, ir Eirovīzija maijā, jau 9. pirmais pusfināls. Un arī Sudden Lights, Latvijas pārstāvi, šorīt pie mums rītmanrāmā. Labrīt! Labrīt, prieksies redzēt! Labrīt! Kad jums ir reiss īsti? Kad jūs braucat uz Liverpoolu? Jau pavisam drīz, tā ir sestdiena, kravājam mantas. Braucam uz Liverpoolu. Cik būs koferts? Cik ir daudz vajadzīgs? Seši koferi. Seši koferi un vēl rokas bagāža. Un ģitāras. Un, protams, ka instrumenti. Instrumenti jāskaidrs, bet tērpiem arī ir kaut kādi savi koferi. Jums ir daudz cepuru, svārku, vakara, rīta. Kā jūs esat pucējušies, gatavojušies tam arī? Vai to pēc tam piegādāt? Nē, nu esam pucējušies vairāk nekā jebkad, droši vien šajos pāris mēnešos. Jā, un, jā, divi koferīši būs atvēlēti mūsu katru stērpiem, jā, un cepurēm. Sarkanēm, nē, tie zilajiem paklājiem. Jā. Noņemot vērā, ka jūs dodaties uz Lielbritāniju, kur ir senas karaliskas etiķetes tradīcijas, vai jums nopietni par tādu cepurēm jāpadomā? Bet tā, ja nopietni, tad pēdējie daži mēneši jūs esat devušies uz dažādiem galamērķiem, jūs esat daudz kur nesuši ajā vārdu. Mazliet iezīmēt, kāda bija jūs geogrāfija, ko jūs pieredzējāt? Jā, nu viss sākās ar Moldovu, ar Kišiņevu, kur mēs spējām viņu nacionālās atlases finālā. Un tad jau sākās Rietuma Eiropa un bijām divreiz Spānijā, Amsterdamā, Varšavā un vēl arī Izraēlā. Kā jūs uzņēma? Ļoti silti. Visur uzņēma ļoti silti, ļoti gaidīti jūtāmies un tiešām. Jā, un tas kaut kādā ziņā bija tāds liels pārsteigums, cik šī Eirovīzijas fanu komūna ir liela, un cik viņi ir kaislīgi par šo lietu, un viņi zina ne tikai šo dziesmu, viņi zina mūsu citas dziesmas, viņi zina mūsu 5 gadus veco dziesmu, ar ko mēs piedalījāmies Supernovā, un nu jā, un viņi ir tik informēti, un tas bija liels pārsteigums, un kaut kādā ziņā mums sanāca pabaudīt tādu lielo Hollywoodas zvaigņu dzīve ar sarkaniem paklājiem un ļaužu mīlestību. Jā, starp citu, nav noslēpums. Ir daļa sabiedrības, kur, nu, kas tad tur tā Eirovīzija, tā jau nav nekāda māksla nopietna, tā tālāk. Un tomēr tā komona, ka jūs sakat, ir milzīga. Auditorija, kas skatās Eirovīzijas startautisko finālu, ir milzīga, tie ir 100 miljoni. Un skatās pat tie, kas saka, viņi neskatās. Jā, patiesību sakot. Kā jūs teikt, cik tad nozīmīgi ir tā Eirovīzijas skatuve? Domājot arī par tiem, kas iespējams nākamā gada plāno piedalīties šogad jau vēl Supernovā. Nu, es teiktu, ka Eirovīzija ir patiesībā, lai cik ļoti mēs arī paši dažreiz savā starpā esam mazliet pasmīnējuši par Eirovīziju, bet tajā pašā laikā Eirovīzija ir kaut kādā ziņā Eiropas simbols, un tas simbolizē mūsu dažādību, mūsu visādas dīvainības, un tas jau laikam beigās veido to mūsu vienotību. Un jā, tādā simboliskā nozīmē, es teiktu, ļoti svarīgi, un tajā pašā laikā arī kā mūziķiem tas ir milzīgi iespēja un milzīgs solis uz augšu, es tā teiktu. Mēs jau teikt, ka dziesma, nu, protams, ka sākotnēji piedzimst autorības un pirmā izpildījuma laikā, bet pēc tam viņa turpina dzimt vēl sazobē ar tiem skatītājiem, kas katrs varbūt savu kaut kādu strāvu pienes klāt atgriezeniskā saite, tu redzi, vēro. Tagad pēc jūsu pieviesošanās daudzās valstīs, Amsterdam, Spānija, Varšava, es pat visu neatceros, ko jūs te minējāt. Vai Aijā arī drusku varbūt iegūst tādas papildus šķautnītes un vieglītēm transformējas? Nu, ja negluži skanējumā burtiski, tad tāda attieksme. Jā, nu, mums bija milzīgs pārsteigums arī, ka šajās visās valstīs fani ir iemācījušies pāris vārdus latviešu valodā un dziedāja līdzi. Un es domāju, ka pamazām tas ritenis iegriežas. Jā, mēs jau katru reizi, kad nospēlējam dziesmu, mums jau ir pilnīgi tā kā tradīcija izveidojusies, ka mēs nākam skatu uz priekšā un dziedam kopā ar publiku. Nu ko, tas gan ir sirdsildoši. Tas ir ļoti sirdsildoši, ka tos trīs, bet ļoti spēcīgos vārdus latviešu valodā dzied cilvēki Spānijā vai Amsterdamā, un jā, tas tiešām ir staigā ar Latvijas karogiem. Tas ir sapnis, jā, Latvijas karogi auditorijā. Bet es pareizi saprotu, ka dziesmai arī pēc pāris dienām akustiskā versija vēl kaut kā. Jā, tad arī jā, tā ir taisnība. Tas ir, nu, tā kā papildus bonus visiem tiem, kas klausīsies un fanos, vai tas ir obligāts nosacījums varbūt no Eirovīzijas? Nē, jābūt ir versija. Šoreiz tā ir mūsu tāda paša iniciatīva, un nu, mums bija vēlme drusciņi parādīt mūsu skaisto pilsētu, un mēs līdz ar to uzfilmējām brīnišķīgu videoklipu šai akustiskajai versijai.
vecrīgā. Un pavisam, pavisam drīz ieraudzīs dienas gaisu. Bet es saprotu, ka jūs esat uzfilmējuši arī, protams, Latvijas vizītkārti, jo katra valsts filmē savas vizītkārtes. Lasīju, kā šoreiz Mītnes zemē, un jūs esot Baltijas jūrā papeldējuši. Jā, tā bija. Tā bija. Tā ir patiesība, jā. Mēs, un tas vēl bija. Jūs esat ziemas peldētāji? Agrs marts tas bija. Patiesībā mēs neesam ziemas peldētāji. Man tā bija pirmā reize. Nu jau mēs esam. Tagad mēs esam. Jāzīst, ka mums gan bija silta pirtiņa sagatavot pēc tās peldes. Tā kā mēs mazliet nošmalcāmies, bet īstenībā grūtākais nebija tā pati peldēšana, bet pirms tam stāvēt sniegā. Un operatori, kamēr sagatavo visu... Gaidīt savus motors. Jā. Un stāvus likām kājām sniegā un vajag traki bija, bet beigās jau skaisti sanāca, manuprāt. Un tad jau varēs arī Eiropu novērtēt. mas lecieniņš pār Eiropai. Vasara jums jau ir jau fulī bukti, jā? Pilna diezgan arī pašlaik izskatās. Nē, nu vasara būs darbīga, bet joprojām esam atvērti. Joprojām ir vēl iespējas. Es domāju, ka pēc Eirovīzijas, nu, vienalga, kurā vietā un kā, bet tur viens īkšķi jūs būsiet krietnē jau aizvētāk, ja? Tad mums būs sanākuši noteikti aicinājums. Noteikti, jā. Bet, jā. Ar citu, jā, vai jūs zinat, ka Eirovīzijas koncertus apmeklēt ir apsolījis un ieplānojis arī Lielbritānijas karalis Čārlis kopā ar savu sievu Kamilu? Wow, tas mums ir jaunums. Būs nopietna auditorija. Jā. Pirmo reizi. Mēs gan dzirdējām, ka mēs būsim Liverpoolē. Tad viņam būs kronēšanas. Jā. Nu, pēc, ja trīs pēc kronēšanas. Jā. Esot ieplānojis. Jau titulēts un kronēts karalis varbūt arī klausīsies un dziedās līdz. Jā, kas to līdz. Paldies par šo rīta sarunu. Mēs noteikti novēlam, nezinu, kā tur jāsaka ir. Mēs novēlam vislabāko, kas nu izdodās, lai izdodās vēl labāk. Mēs noteikti sazināsimies ar jums jau Liverpoolē. Brīdinām, ka būs agri jāceļ. Lai gan bišķi vēlāk, tur Liebritānijas laika zona palīd. Tieši otrādi, viņiem vēl agrāk. Vēl agrāk, pareizi, jā. Nu, tad jūs vispār vairs neiet gulēt. Tādā gadījumā. Tā tie cīk, un lai izdodas tiešām ļoti, ļoti daudz pozitīvas emocijas gūt un jā, nu, parādīt Latvijas vārdu vislabākajā izpausmē. Paldies. Go, sudden lights. Paldies, ka atnācāt.